Šodien prezentējot ārvalstu investīciju vides indeksu, investori diskutēs ar politiķiem un publiskā sektora pārstāvjiem par nepieciešamajiem uzlabojumiem Latvijā. Jāteic, ka šāds pētījums jau tiek veikts 8. Gadu pēc kārtas, ļaujot noteikt problēmu jomas un veidot priekšlikumus biznesa vides uzlabošanai. Kā tad pēdējā laikā mainījusies investīcija vide Latvijā, kurās jomās ir vērojams progress un kuras investori novērtē zēmu? Par to intervijā ar Rīgas ekonomikas augstskolas profesoru Arni Sauku. Labrīt. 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 Investoru klimata pievilcība Latvijā šodien. Nu, kāda tā ir pēc ārvalstu investoru vērtējuma vai kopumā pozitīvas iezīmes vai nu, tā? Ja, pirms mēs droši vien par iezīmēm runājam, jūs jau teicāt, ne pirmo gadu mēs šo te pētījumu taisam. Un tā, man liekas, ir tāda laba iespēja pastīties no malas, no cilvēkiem, kas, nu, kas būtisku pienesumu ekonomikā 40% no visiem nodokļiem, starp citu ārvalstu investori. Maksā, jo mēs, nu, latvieši parasti kā īdam, ja, un mēs, nu, tā kā gribam kaut ko labāku un kritizējam sevi. Ejam uz attīstību, skaidrs, nu, kāpēc, ja, bet, nu, tad šeit mēs redzam, ko tad cilvēki ārvalstu investori saka, un, nu, un te ir vairāk ziņas. Viena no tām ir, kad mēs lūdzām ārvalstu investoriem vērtēt, kāda tad ir šī investīcija vīde, nu, cik tad laba Latvija izskatās, un arī ko politikas vedotāji darījuši, lai viņu uzlabotu piepriekšējiem 12 mēnešiem. Nu, tur, diemžēl, ir jāsaka, kad šī ziņa ir slikta, jo 2,3 no 5 nu, pat ja tas neko neizsaka, 5 būtu labi, 1 būtu slikti, tad nu, šis ir sliktākais rādītājs praktiski izņemot vienu gadu pašā sākumā, kopš mēs šos 8 gadus šo te investīcijas vidi mēram, un arī, nu, arī politikas veidotāju darbu piepriekšiem 12 mēnešiem ārvalstu investori, nu, pat ar trīnieku nevērtēja. Strauji esam atšķirguši apakaļ, cik bija iepriekšējā gadā? Redziet, iepriekšējā gadā tas vērtējums bija, mēs prasījām par 4 gadiem. Jā, tas bija vēlēšanu gads, un mēs skatījāmies uz tādu uz vēlēšanas kopumu un pirms tā, bet būtībā nu, 2,9, 2,4. Jā, nu, tas kritiens ir liels, un mēs pagājušajā gadā, mēs īstenībā redzējām vairāk tādu kā optimismu, kas izskatījās bija saistīts ar vēlēšanām. Jā, nu, kaut kāds vēlēšanas, kaut kādas cerības, un lai arī kaut kur piesardzīgi ārvalstu investori pagājušo gadu bija un arī nu, tā kā diezgan salīdzinoši labi vērtēja to iepriekšējo vidi, nu, tad nu, izskatās, ka nu, šis gads ir pagājis. Un, nu, pēc, ja citēja tās intervijas, un tās intervijas ir daudz, mums uz 80 lapām ir ziņojums, nu, būtībā viņi saka, nu, tas nevar saprast, kurien tas kuģis iet, tā kā mērens hauss notiekās. Un pēc būtības investori prāt, nu, tās daudz tās lietas, kas ir, par kurām mēs esam runājušos tie 8 gadus, un viņas īsti. Nu, viņas īsti nekustās uz priekšu. Gribu precizēt, vai tā tad šis nu, jau tas negatīvais vērtējums ir tāpēc, ka ir kaut kas mainījies uz slikto pusi, vai tieši tāpēc, ka nekas nemainās? Šis ir labs jautājums. Jo mēs skatāmies uz dažādiem nu, tādiem kā ekonomikas dzinuļiem, kas var ietekmēt ne jau tikai ārvalstu investoru skatījumu, bet arī būtībā uzņēmējdarbības klimatu Latvijā. Kopumā vienalga, kurš te būtu uzņēmējs vietējais vai ārvalsts, un tas ir viens no iemesliem, kāpēc, man liekas, ir interesanti arī skatīties, jo tie ārvalstu investori lielā mērā runā par tām pašām problēmām, ar ko jebkurš Latvijā uzņēmējs saskrās, un arī cilvēki. Nu, piemēram, ja mēs skatāmies uz tām jomām, kuras ārvalstu investori prāti ir bijuši tāds visvakāk progresējušās. Nu, demogrāfija, protams, jā, it kā ātri risinājumi nav, bet pirms 8 gadiem arī nebija, jā, nu, kaut kas tā kā būtu nu, noticis uz priekšu. Tas gan ir visā rietumu pasaulē tad ļoti sāpīgi. Ir, problēma, ir, jā, jā. Ja bet, nu, darbspēka pieejamība, jā, maz mēs esam, daudz izbraucam, vai ne, dažādi iemesli pēc ne tikai kvalificēti, jā, mēs runājam par migrācijas gudrām politikām un tā, mums ceļām ir politikas un ko tikai ne, jā, darbinieku trūkst. Veselības aprūpē arī ļoti, ļoti būtiski jautājums un dažādi nenoteiktības jautājumi. Arī jautājumi, kas ir saistīti ar digitalizāciju, ko jūs ar Zigni Bāliņu tikko runājāt. Vai jums būtu ko piemetināt par šo tematu, starp citu? Man, protams, ka būtu piemetināt par šo tematu, bet man liekas, tas, ko jūs runājat arī ar Bāliņas kundzi un tas, ko mēs ļoti redzam ārvalstu investoru pētījumā un kas ir šī gada fokus, par ko mēs runāsim konferencē, ir tieši valdības efektivitāte. Mēs varam runāt par veselības sistēmu, mēs varam runāt par izglītības zinātni, par ēnu ekonomiku, par digitalizāciju, ļoti daudziem šiem te jautājumiem. Beigās, ja, un tas ir tas, ko investori uzsver, un viena no galvenajām reformām, ko investori saka, tās visas lietas vajag darīt, bet labāk, lai to dara gudri cilvēki un efektīvā veidā. Valsts valdības efektivitāte, tā ir investori prāt vislielākā, vispamata būtiskākā problēma, bez kuras, jā, būs plāni, mēs nopirksim kaut kādu pētījumu no OECD, Pasaules bankas un Latvijas banka kaut ko labi iedos, jā, bet ja šīs efektivitātes nebūs, nu, tad diemžēl, ne, sadarbība arī starp ministrijām,
kas ir arī digitāls audzis, jo ārkārtīgi svarīgi, bet kopējā kompetences celšana arī kā tāda. Starp citu, vēl viens tāds jautājums, ko uzņēmēji ir iepriekš arī vairāk gadu garumā iezīmējuši kā ļoti sāpīgi, tas ir banku sektors. Zinām, mums bija banku sektora kapitālais remonts, kas nāca ar pamatīgām pārmaiņām, un šobrīd tas atbalsts šķiet joprojām daudziem ir gana sāpīgs. Ko saka ārvalstu investori? Šajā pētījumā varbūt tas mazāk tika skatīts, iespējams, tāpēc, ka ir citi jautājumi, par ko ārvalstu investori satraucās. Ja? Un ja mēs skatāmies uz tām reformām, ja, tad tur ir valsts efektivitāte, digitalizācija, enerģētiskā neatkarība, izglītības sistēmas, kvalitātes uzlabošana. Tās ir tās galvenās reformas, ko investori redz. Un par tiem saucamiem AML jautājumiem, par ko runāja iepriekšējā gadu daudz vairāk, tagad runā mazāk. Bet šajās diskusijās, kas ārvalstu investoru padomē notiek, un arī ne tikai apkārt darba grupās, mēs tomēr redzam, ka ārvalstu investors saka, ka okay, bija slikti lietot šādā kontekstā, bet bija tāds nosīt karš ar AML jomā, un tad bija tā smaga artilērija jālaiž. Tagad būtu labi, ka tā policija iziet ielās, draudzīgi, servisu veidā, jo tas, kas ir palicis pāri, tas, ko es sakiet, atbalsts, viņa drīzāk traucē nekā ir. Protams, no vienas puses tās kontrolējušās iestādes, viņas ir uzkājušas kapacitāti, viņas ir spēcīgākas un viņas ir izdarījušas fantastisku labu darbu. Par to nav jautājums. Bet ir kaut kādā brīdī, tu nevari, ja? tu nevari turpināt šādā pašā veidā, kā tas bija. Par to mēs esam investori padomē arī daudz. Tāds ceļa kārti, acīm redzot, tas ir, tā varētu teikt, mēs novērtējam no malas investori, mums tiešām neapmierina šis. Slikti būtu tas, kā jūs teicāt, lielākā daļa, ne lielākā, bet liela daļa Latvijas nodokļu maksātāju, bet pārējais tas viss, kā ko darīt, kā ko uzlabot, Džeki, tur jūsu mājas darbs, tieciet paši galā. Tā apmēram tas varētu būt, vai no jūsu puses ir vēl tādi konkrētāki, nezinu, vai to var saukt, padomi vai norādījumi, ar ko tu primāri būtu jātiek galā un kā, lai mainītos tas klimats investīcijām. Ziniet, ja ārvalstu investori padomu vai investori kā tādi teikt, tiekt paši galā, tad droši vien, kad es neceltos tik agri no rīta un netaisītu šādas te pētījumus, nenāktu pie jums un nestāstītu. Es labāk gulētu vai ar bērniem futbolu spēlētu ārā. Ne? Mēs tāpēc arī pētam šos te jautājumus. Mēs katru gadu nomājam to temperatūru. Ir ļoti daudz darba grupas un tiešām ārvalstu investori padome, un es esmu pats bijis valdē, vairs neesmu, bet kaut kāds 4 gadus iepriekš. Mēs esam ļoti centrušies konstruktīvā veidā dot un ieguldot laiku, dot šos te padomus. Es jau minēju, ja, šīs te reformas, valsts pārvaldes efektivitāte, digitalizācija, enerģētika, izglītības sistēma, tas ir galvenais, uz ko ārvalstu investori norāda. Tā nosacīta labā ziņa, kas man noteikti šeit ir jāpiemina, ir tas, ka 80% šķiet no investoriem, kurus aptaujām, mēs runājam par 54 ļoti lieliem uzņēmumiem, ja, kas ir katrs ir zīmols un visi būtu zināms skatītājiem, kas mūs skatās. Ja. Viņi saka, ka viņi turpinās investēt. Kamēr nervi vēl tur. Jā, te ir tas jautājums. Un tās summas, ko mēs redzam no citātiem, viņus ir, tur nav simtos un tūkstošos. Tā nauda viņa tiešām ir liela. Te jautājums ir tajā, pirmkārt, jā, kā jūs sakat, cik tad ilgi tie nervi turēs, jo pat visiem ir kaut kādas robežas. Un otra lieta ir tā, ka mēs šeit redzam to vērtējumu, kas nāk no esošiem investoriem. Kas tomēr zina, kas te notiek, un jau ir varbūt iemācījušies kaut kādā veidā tikt galā ar problēmām. Cik mums labi vai slikti veicās ar jaunu ārvalstu investoru, tur ir tā problēma. Un ja mēs pastāmies uz tiem efektivitātes rādītājiem, un arī to, ko kopumā investori vērtē valsts sektora efektivitāte attiecībā uz proaktīvu izaicinājumu risināšanu, ar kuriem Latvija šobrīd saskarās. Tur arī kaut kā 2,3, 2,4, ļoti maz. Un bieži investori pārāk, bieži, manuprāt, arī mūsu salīdzina šajā pētījumā ar Igauniju, Poliju, Lietuvu, ne tajā labajā nozīmē. Ja, ka tas diez vai rāda to, es mazliet spekulēju šeit, bet tas diez vai rāda to, ka ļoti daudz skrien arī jauni investori šeit. Šodien indeksa prezentācija arī saruna ar politikas veidotājiem. Mēs novēlam noteikti auglīgas šīs sarunas, un tie noteikti ir jautājumi, ko tā teikt, turēsim karstus ar roku uz pulsu arī atbildīgajiem ministriem šeit nākot uz sarunām pie mums. Paldies! Paldies, un mēs vēl runāsim arī par korporatīvo pārvaldību valsts un pašvaldību iestādēs kapitāla sabiedrībās, kas arī skatītājiem noteikti būs interesanti. Paldies, ka iezīmējāt aktuālo, kas saistīts ar investīciju vides uzlabošanu Latvijā. Paldies, tas bija Arnis Sauka, profesors no Rīgas ekonomikas.